Re, viss ēters ir te! Ēka, kas savulaik pagasts ļaudīm kalpojas kā skola, slimnīca vai kalta, šodien grausts. Problēma, ko vietvaras novados nespēja atrisināt gadiem. Trūks līdzekļu un ideju, kā pamastās ēkas apsaimniekot. Par to runā arī izstāde Putekļos atrastais, kurā divas mākslinieces saredz iespēju, ko iesākt ar pamastajām sabiedriskajām ēkām. Mēs vienmēr steidzamies pretī tam jaunajam, tam kaut kam citam un aizmirstam par tām vecām, kas paliek. Jā. Jau pildīgi mazvērtīgas. Evija Korovacka ir viena no izstādes Putekļos atrastais autore. Kopā ar kolēģi Anete Anci Tomsoni, gados jaunās mākslinieces ar fotogrāfijas un ilustrāciju palīdzību runā par izmirstošiem Latvijas pagastiem. Par vietām, kas, kā skaidro autoris, gadiem ir krājušas putekļus nevis cilvēkus. Kā simbolu viņas izvēlējušās pamasta sēkas laukos. Mans prāts parasti iztālojas, kā tas bija tajā laikā, kad viņas bija uzmanības centrā, tā varētu teikt. Tad iedomājos, cik daudz bija apkārtie cilvēki, kas par to jūsmoja, kas varbūt jā, kas gāja uz tām vietām, apmeklēja. Un tagad liekas, ka tur vispār tās dzīvības nekādas nav un ir tāds tukšums, liekas. Evija pati nāk no Madlienas pagasta un atgriezusies šeit dzīvot arī pēc studijām Rīgā. Veikusi iedzīvotāji aptaujā apzināti iemeslus, kāpēc laukus pamet. Un sadarbībā ar grafisko dizaineru un ilustrātoriem papildu Evijas dokumentālajām fotogrāfijām izveidots arī ilustratīvs vēstījums, kas parāda, kāda varētu būt grauzt otrā dzīve. Piemēram, šī darba nosaukums ir augstākās izglītības iegūst trūkums lauku reģionos. Sākotnēji pat neiedomājos, ka tā varētu būt kā klase vai kaut kas tāds. Un jā, likās interesanti, ka viņa tai atkal šai fotogrāfijai piešķir pavisam citu dzīvību, citu nozīmi, runājot par šīm problēmām. Evija min piemēru par blakus Madlienai esošo pagastu, kurā šobrīd tiek atjaunota vecā suntažu stācija, veidojot par turismu objektu. Viņas prāt arī mazie projekti pagastos attīsta vidi. Un to var redzēt atšķirīgos reģionos, piemēram, mums Madlienā tagad, kad attīstīja sportu varbūt, liekas, ka jau vairāk sakoncentrējas jaunieši, un tas ir tas, kas viņus piesaista. Bet, piemēram, tuvākos ciematos tāpat ir Zādzene. Tur vispār vairs liekas, ka tā cilvēki mazāk pieplūst, jo tur nav tādas neradošās vietas varbūt jauniešiem, un tas viņus arī atgrūž. Evija ar fotogrāfijas starpniecību plāno arī turpmāk runāt par problēmām laukos, lai veicinātu sabiedrības interesi par to. Izstāde Putekļos atrastais līdz marta beigām skatāma Jumpravas kultūras namā. Dace Siliņa, Artis Supe, Vidzemes televīzija.